Ieceri uz laiku iesaldēt valžu un padomju locekļu algas valsts kapitāla sabiedrībās inicē valsts prezidents. Edgars Rinkevičs arī norāda, ka tas saistīts ar topošā apvienotā sabiedriskā medija valdes mēneša algām, kas atgādināšu noteiktas vairāk nekā 10 000 eiro apmērā valdes priekšsēdētājiem, bet citiem valdes locekļiem virs 9 000 eiro mēnesī. Tāds atalgojums bija pārsteigums visiem. Otrkārt, ir jāņem vērā arī reālīs. Es nevaru iedomāties, kā mēs varam diskutēt, piemēram, par atbalstu onkoloģijas slimniekiem, kur arī viss ir kārtībā saskaņā ar noteikumiem un likumiem. Tikai, diemžēl, tā situācija ir tāda, kā tā ir. Un tajā brīdī, kad mums jārunā par algām, tad redziet, viss ir kārtībā saskaņā ar likumiem, normatīviem, nu, perfekta birokrātija. To es arī protu. Es arī varu izskaidrot visu, ko vajag, bet ir arī kaut kādas cilvēku gaidas un reālīs. Un... Vai algu iesaldēšanas skars visu valsts kapitāla sabiedrību valdes un padomes? Prezidents uzsvēra, ka nianses būs zināmas tuvāko dienu laikā. Skaidrs, ka runa būs par vadošo pozīciju darbiniekiem, kuru algas nav tās mazākās, salīdzinot ar privāto sektoru, valsts pārvaldi un kaimiņu valstīm. Tas attiektos pirmām kārtām uz... Tām valsts kapitāla sabiedrībām, kuras faktiski nav konkurējošas tirgu, kuras pēc būtības saņem valsts budžetu, nu, mēs runājam plus mīnus 80%. Bet arī tām kapitāla sabiedrībām, kas atrodas privātā tirgu, bet kas tomēr lielā mērā ir monopolisti, arī galā lēmums ir saimes rokās. Vasaras izskaņā valdība jau vienojās ierobežot algu pieaugumu valsts pārvaldē un sabiedriskajā sektorā, un šādu nākamo soli premjere atbalsta. Algu ierobežošana publiskajā sektorā būs arī ministru politiskā atbildība. Piekrītu valsts prezidenta iniciatīvai par tām kapitāla sabiedrībām, kuras nekādā veidā šobrīd nekonkurē, varbūt tādos tiešos tirgus apstākļos, ja viņas tiek tik lielā mērā finansētas no valsts budžeta vai arī pašvaldību budžeta, tad, protams, mums tur nav šobrīd lielas problēmas ar augstāko padomju valdes vadītāju vai valdes un padomes locekļu atalgojumiem. Viņiem jāparāda ir solidaritāte. Vai tas skars arī topošā apvienotā sabiedriskā medija algas? Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome saka. Es varu tikai teikt to, nu, ja kaut kas ir konstatēts, ka kaut kas nav kārtībā ar šo, nu, tad diskutējam par to. Ja šie prezidenta priekšlikumi vai kādi citi piedāvājumi beigsies ar to, ka mainīsies šis regulējums un būs nu, pamats pārskatīt atalgojumu, tad tas, protams, attieksies uz mums un mēs to respektēsim. Tā būs cita situācija. Tad tas būs, protams, jautājums kandidātiem, ja, vai viņi joprojām būs ieinteresēti piedalīties konkursā. Ja Saeima ieceri par algu iesaldēšanu atbalstītu, tā būtu terminēta uz laiku. Vita Onstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.